Lai pateiktos par pedagogu ieguldījumu pirmsskolas izglītībā, Madonas novada pašvaldība iedibinājusi jaunu tradīciju – labāko skolotāju nominēšanu un apbalvošanu. Svinīgais pasākums ar visu 17 novada pirmsskolas izglītības iestāžu darbinieku piedalīšanos Lauteres kultūras namā notika aizvadītās nedēļas nogalē. Šis ir tāds īpašs mirklis, kad skolotāju ceļas pārnos tie labie vārdi, lai viņas atkal var lidot, var dot no sirds saviem mazajiem bērniem turpmākajā dzīvē. Līdz ar ziediem un pateicības vārdiem skolotājām tika dāvāta tikšanās ar aktrisi Zani Daudziņu, kura pati būdama pedagogs labi izprot gan skolotāju ikdienu, gan emocionālās vajadzības. Skolotāji, bērndārza audzinātāji ļoti, ļoti pelnījuši kādā mirklī vienkārši izveidināt galvas, atpūsties. Viņi ir arī pelnījuši tādu skaistu reizi, tā kā šovakar, kur pa vienam katru tādu šajā reizē godināto izsauc priekšā un visi aplaudē, un tad tu jūties, ka tavs darbs ir patiešām kādam tā īpaši vajadzīgs. Skolotāju nominēšana tāpat kā pērni tika uzticēta pašiem kolēģiem, jo kurš gan labāk redz un spēj novērtēt tieši ikdienas darbu – aizrautību, radošumu, sirdsgudrību un metodisko pieeju. Katra skolotāja ir pelnījusi šādu atzinību, un tādēļ zemu noliecām galvu par visām ik katru skolotāju, kura šeit bija vakarā, bet nu laimīgā loza trāpīja 19 novada pirmsskolas izglītības skolotājām, kuras izvirzīja katra iestāde. Vadoties pēc nolikuma, pagastu pirmsskolas izglītības iestādes izvirzīja vienu, savukārt abi lielākie Madonas pilsētas bērndārzi Saulīte un Priedīte – trīs pedagogus. No trešā pilsētas bērndārza Kastanītis, kas ikdienā akcentē kristīgās vērtības, nominācija izvirzīta ilgadējā skolotāja Maruta Pozņeka, kura savulaik tik veiksmīgi aizsāka arī bēbīšu skoliņa Sasniņš darbību. Maruta mums ir pērle. Mēs viņu izvēlējāmies, jo viņa mirdz viskošāk no mums visām. Taču tāda privāta viņa man ir, jo viņa ir mana audzinātāja, tādēļ es esmu dubulta prieks viņu sveikt šodienā. Un es domāju, ka viņā šis siltums aiziet katrā bērniņā. Mīļums, sirdsiltums un dzīves prieks ir arī skolotāju Sandru raksturojošākās īpašības. Saņemto balvu viņa vērtē kā simbolu 34 bērndārzā pavadītajiem gadiem, kuros pieredzēta darba saldā un nedaudz arī sūrā puse. Tā ir kā varavīgs ne mūsu darbs. Tur ir 7 krāsas, nedēļā ir 7 dienas, un viņas ir visas tikpat krāsainas, kā mūsu varavīgs, nekad uzplauk, kad ir saule un lietus. Lai arī pedagogu darbs neallaž tiek novērtēts atbilstoši ieguldījumam, Sandra uzsver, ka lielākā un vērtīgākā alga ir sirsnīgās attiecības ar bijušajiem audzēkņiem. Tad, kad tu palaidzi mazo ķiparis uz skolu, un viņš tev ir bijis pie tevis 3-4 gadus, varbūt arī 6, tad viņam ir tikai 7 gadi, un kad tu satiecies, kad viņam jau ir 11, 15, 18 un jau 20 un pāri, tas ir tas pats jaukākais mirklis, tas ir novērtējums, un viņi tad ir kā draugi tev. Ja skolotājs ir labs, tad viņš faktiski prot uzburt ar saviem audzēkņiem to appusējo enerģijas apmaiņu un dodot vērtīgas zināšanas, viņš neizbēgam saņem arī novērtējumu no saviem audzēkņiem. Taču tikpat svarīgi ir sajust arī sabiedrības novērtējumu un profesionālo atzinību, tādēļ katra no nominētajām skolotājām tika īpaši godināta. Šīs skolotājas patiešām ir sirds skolotājas. Viņas jau ir izaugušas, ir Madonas pilsētas skolotājām jau 43-42 darba gadi, kuras strādā profesionāli savā iestādē ar sirdi un dvēseli, un varbūt tieši tādēļ šogad man radās doma šīm skolotājām uzdāvināt pašu lielāko un svētāko grāmatu. Tā ir Bībele. Kā uzsver Inese, tur allaž rodamas atbildes tais brīžos, kad darbā jūtams pagurums vai meklējums kāds padoms, arī stiprinājums valdības pieņemto lēmumu un atalgojumu kontekstā. Pedagogam ir jābūt tam sīkstajam cilvēkam, no kā sabiedrība mācās, ka var iztikt ar mazumiņu un nepazaudēt savu pašcieņu un būt formā, būt stiprs cilvēks un prast arī tajā visā grūtumā būt laimīgs. Ar otbiedrību mums šogad dāvina lietus metalīšas, kā jau jūtiet ārā līst lietas. Un tādēļ mums arī šajā vakarā gribas vēlēt visiem, lai pat lietainās dienās mūsu domas uzdrīkstās smaidīt. Kļūstot par novada tradīciju godināšanas pasākumam tev pirmsskolas skolotāji, labākie pedagogi tiks nominēti arī nākamgad.